Atlikt grozījumu izskatīšanu uz nedēļu rosināja 5 koalīcijas partiju deputāti. Tā kā šonedēļ ir vairākas brīvdienas, frakcijas vēl neesot iepazinušās ar sagatavotajiem priekšlikumiem. Koalīcijā lēmām vienkārši šo jautājumu nevis vispār atcelt, bet pārcelt uz nākamās nedēļas sēdi, lai frakcijas var izrunāt un nobalsot plenārsēdē bez tādiem pārsteigumiem. Nemierā ar likuma grozījuma atlikšanu ir atbildīgās Saeimas komisijas priekšsēdētājs Andris Bērziņš. Viņš uzskata, ka tam iemesls ir vēlme panākt, ka vieglos alkoholiskos dzērienus, alus, sidru un vīnu ļauj iegādāties no 18, nevis 20 gadu vecuma, kā to rosina komisija. Iespēja bija diskutēt. Nedomāju, ka viņš būtu vajadzīgs pārnest tagad uz otrajā lasījumā un tagad pārnest iesniegšās priekšlikumus uz trešo lasījumu, bet demokrātija ir demokrātija. Mēs visi diskutējam, mēs visi izsakām savus viedokļus, tā kā gaidīsim, kāda būs rezultāti. Daļa koalīcijas gan deputāti uzskata, ka varētu uz trešo lasījumu diskutēt, varbūt mēģināt ieviest šo modeli, kas ir līdzīgs Vācijā, kur Vācijā gan no 16 gadiem vieglais alkohols ir tirgojams un stingrēs no 18 gadiem. Uz šādu modeli mēs noteikti neiesim. Jāpaliek pie tā, ka alkoholu var tirgot no pilngadības, bet dažiem deputātiem ir doma, ka varētu dalīt šo alkoholu, iespējams vieglo alkoholu iegādāties no 18 gadiem, bet tā saucamo stipro no 20. Bet es domāju, ka man personīgi, lai izšķirtos, būs ļoti svarīgi dzirdēt arī veselības jomas, ekspertu viedokļi, arī pēc būtības vai kaut ko tādu ir iespējams ieviest. Atgādināsim, ka Saeimas atbildīgā komisija rosina noteikt, ka alkoholu varētu iegādāties ne tikai no 20 gadiem, bet arī pirmdienām līdz sestdienām, no 10:00 līdz 20:00, bet svētdienās no 10:00 līdz 18:00. Internetā iegādāto alkoholu plānots atļaut piegādāt pircējiem neatrākā pēc 6 stundām no pasūtījuma brīža. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.